Re, viss ēters ir te! Palīdzīgas darba rokas ražas novākšanā Latvijas lauksaimniekiem atrast kļūst arvien grūtāk. Šopavasar saimniecības cerēja, ka atbalsts būs Ukrainas iedzīvotāji, kuri patvērumu no kara raduši Latvijā. Taču cerības nepiepildījās, pat labaini aktīvākajā zemeņu lasīšanas laikā saimniecībām palīgā dodas vien retais no viņiem. Silgaļu ģimene Talsu novadā ir viena no lielākajiem zemeņu audzētājiem Latvijā. Tāpēc, ja mazākām saimniecībām vajag vien 11 darbiniekus un tās tiek galā ar vietējo darba spēku, tad Sialu Beko zemeņu lasītāju vajag krietni vairāk. Tāpēc Silgaļi cerības lika uz Ukraiņiem. Pāris zvanu ir bijuši, taču nākamajā dienā darbā neviens tā arī nav ieradies. Pat bijusi tādu darba biržu Rīgā. Kur tieši bija ukraiņi uzaicināti un piedāvātas vakances pa visu Latviju. Nu, tad pie manas pienāca kādi 20, no tiem divi vispār interesējās par sezonas darbu un būtu gatavi izskatīt, bet tie paši divi nav arī ne atbraukuši, ne zvanījuši vairāk. Pērn nepietiekamu darba roku dēļ puse zemeņu ražas palika uz lauka. Ja turpināsies karstie laika apstākļi, Zanes Ilgales kumji prognozēja, ka šogad scenārijs atkārtosies. Šovasar saimniecībā strādā uzbeku viestrādnieki, un lai gan lielas cerības nelolo, Zane tomēr turpinās ukraiņus meklēt. Plānoju doties uz visiem centriem, kur tie ukraiņi ir izmitināti, tad Tals novadā un pati fiziski. Nu tad runāt ar tiem cilvēkiem, likt sludinājumus, ja runāt ar tiem, kas koordinē viņus, lai vismaz daļu no tiem dabūtu pie sevis, jo mums jau zemeņu sezona iet pilnā sparā un viena platforma strādā divās maiņās, mums otra gaida savus tos darbiniekus arī vēl divas maiņas, kas varētu nostrādāt. Ir karsti, fizisks darbs uz lauka nav viegls, un līdz šim dzimtenē ukraiņi strādājuši pavisam citas kvalifikācijas darbus. Šie ir iemesli, kurus min Sialu Beko. Ukraiņi Talsu novadā šobrīd no publicitātes vairās, bet uzrunājot viņu līdzcilvēkus, kā nedošanos uz saimniecībām min arī transporta trūkumu, kas neļauj nokļūt lauku apvidos, un plānus tuvākajās dienās atgriezties karadarbības plosītajā Ukrainā. Tomēr izņēmumi ir, un šonedēļ dažas sievietes arī Sialu Beko darbu uzsākušas. Kam nepatīk, tas ir jaunās mammas, piemēram, no 20 līdz 30. Viņas grib profesijā savā, viņas negrib tikai zemenēs. Viņai liekas, ka par maz maksā, bet tās ir jau sievietes, kas jau ir tādā normālā 40, pāri 40, tās grib strādāt. Līdz 30. jūnijam Nodarbinātības valsts aģentūras datubāzē aktuālas ir gandrīz 5000 brīvu darba vietu, ko 560 Latvijas darba devēji piedāvā Ukrainas civiliedzīvotājiem. No tām lauksaimniecībā piedāvājumi ir gandrīz 300. Arī Latvijas augļukopju asociācijas valdes priekšēdētāji apstiprina, ka saimniecībām grūti atrast palīdzību ražas vākšanā. Tā skatīsies, ka viņi pārsvarā labāk grib kaut kur kafēnīcā vai kaut kāda turismu tur objektā vai kaut kur citur, nu, kur kaut kāds tāds stundu darbiņš ir un kur viņš vienlaicīgi tūp pie tā viņam mitekļa mājām tas notiek. Mums parasti tie lauki ir attālināti no centriem, ja. Asociācija atzīst, ka pavasarī gan vairākās saimniecībās ukraiņi palīdzējuši ravēšanā un stādījumu kopšanā, un atsauksmes par ukraiņu darba stilu bijušas ļoti labas. Sanita Liepiņa, Ģirs Grenvits, TV9 pakalpojumi.